Latvijas 43. atklātā matemātikas olimpiāde, 7. klases 2. uzdevums. Karlsons sev pusdienām nopirka 8 pīrādziņus un 15 magoņmaizītes, bet brālītis vienu pīrādziņu un vienu magoņmaizīti. Karlsons par savām pusdienām samaksāja tieši 2 eiro. Katra maizīte un pīrādziņš maksā veselu skaitu centu. Cik samaksāja brālītis? Šajā uzdevumā ir 2 nezināmie. Apzīmēsim P ir pīrādziņa cena centos un M būs magoņmaizīte centos. Svarīgākā sakarība ir tā, ko Karlsons ir samaksājis. Tātad 2 eiro ir par 8 pīrādziņiem un 15 magoņmaizītēm. 8P plus 15M ir 200. Ja mums nebūtu prasība par veseliem skaitļiem, mēs te varētu ievietot pīrādziņa cenas vietā jebko, un magoņmaizīti varētu izteikt, bet ļoti bieži sanāktu daļskaitļi. Ja būtu atļautas negatīvas vērtības, šim vienādojumam būtu vēl ļoti daudz citi atrisinājumi, kaut arī par pozitīvām cenām te nekas nav minēts, un mēs pie tā vēl atgriezīsimies. Šādu vienādojumu risināšana ir iespējama arī vispārīgajā gadījumā, ir tā saucamais Eiklīda algoritms, bet šoreiz mēs vienkārši veiksim gadījumu pārlasi. Iedomāsimies, ka mums ir pīrādziņš un magoņmaizīte un aplūkosim visādas iespējas. Pirmais novērojums ir tāds, ka pīrādziņa cenai jādalās ar 5. Jo tad, ja pīrādziņa cena nedalās ar 5, tad 8 reiz P arī nedalās ar 5, turpretīm 15M vienmēr dalās ar 5, un arī 200 dalās ar 5. Tādēļ mēs visus gadījumus nemaz neaplūkosim, rakstīsim iekšā uzreiz visus tos P, kas dalās ar 5. Pati mazākā vērtība ir pīrādziņš, kas ir 5 centus vērts, tad tādā gadījumā 15 magoņmaizītes ir vienādas ar 200 mīnus 8 reiz 5. Jeb 160. Nu, 160 nedalās ar 15, tādēļ šis gadījums neder. Ja būtu pīrādziņa cena 10, tad 15M būtu vienāds ar 200 mīnus 8 reiz 10, kas ir 120. Tas jau ir cerīgāk, jo 120 dalās ar 15. Ja pīrādziņa cena ir 15, tad 15 magoņmaizītes ir 200 mīnus 8 reiz pīrādziņa cena, 200 mīnus 120 ir 80. Ja pīrādziņa cena ir 20, tad 15M ir 200 mīnus 8 reiz 20, jeb 40. Pie vēl lielākām pīrādziņu cenām, piemēram pie 25 un tā tālāk, mums sanāktu, ka magoņmaizītes cena ir 200 mīnus 8 reiz 25, tātad 0. Nu, mēs varētu iegūt dažādus dīvainus atrisinājumus, piemēram, ka pīrādziņa cena ir 25, bet magoņmaizīti vispār var dabūt par brīvu. Vēl ekstrēmāks piemērs, pīrādziņš maksā 40 un magoņmaizīte maksā mīnus 8 centus. Tas ir par katru magoņmaizīti 8 centus atdod atpakaļ. Bet no tādām cenām, kur abas ir pozitīvas, mums der vienīgi šis gadījums, visos citos mums neizdalījās, tādēļ mēs iegūstam, ka pīrādziņa cena ir 10 centi un magoņmaizītes cena ir 8 centi, jeb 120 dalīts ar 15. Šī arī ir atbilde. Nu, un šīs ir patoloģiskās atbildes. Atgriežoties pie tā, kas uzdevumā bija jāuzzina, cik samaksāja brālītis par vienu pīrādziņu plus vienu magoņmaizīti, iegūstam šādus rezultātus. Ja pīrādziņš maksāja 10 un magoņmaizīti 8, tad summa, ko samaksāja brālītis, ir 18 centi. Un tajos dīvainajos gadījumos, ja pīrādziņš ir 25, magoņmaizīte ir 0, tad samaksāja 25. Ja pīrādziņš ir 40, magoņmaizīte mīnus 8, tad samaksāja 32. Un tā tālāk uz priekšu. Ir iespējami arī gadījumi, kur pīrādziņa cena ir negatīva un magoņmaizītei pozitīva. Tos jūs varat aplūkot patstāvīgi.